Sveiki, draugi! Šodien ir radies jautājums, kas ir ātrāks? Mednieks ar džipu vai 15-kārtējs Latvijas čempions skriešanā? Čau, Uģi! Sveiks! Uģis Jocis. Uģis būs tas nepaklausīgais duksis, kurš no tevis ļoti mēģina aizmukt. Ja tu nokavē autobusu, teiksim, no Rīgas uz Kuldīgu, tev ir jēga gaidīt nākamu autobusu vai tu labāk skrien? Nu, tā varbūt būs mazliet par garu distanci, bet nu var mēģināt. Mēs pie tevis piestiprināsim suņa GPS raidītājs. Jā. Gan Garmin Alpha 200 jauno, gan 100 veco. Tevis iedošu arī pulti, bet tu mūs neredzēsi. Jā. Mēs redzēsim tevi. Bet nebūs arī tik vienkārši mums. Jā. Mums pa ceļam būs jāaizbrauc uz sauslaizītavu, jāpārbauda sauslaizītavu. Checkpoints mums. Bet arī tev būs checkpoints. Šeit kartē esam atzīmējuši tev vietu kontrola punkts. Atrod paciņu. Paciņu ieliks savā mugursomā. Jā. Un ar visu šo te paciņu dodies jau uz bāzes vietu. Uz bāzes vietu. Punktu. Jā. Tad, kad tas ir izdarīts, tu tikai mēģini no mums izvairīties. Jā. Tas attālums šobrīd izskatās apmēram 5-6 km tev. Taisnā. Taisnā gaisa līnijā, jā. Tātad. Tev būs visādi pārbaudījumi pa ceļam. Es redzu tur zilas līnijas, visādi slapjumiņi, vēl kaut kas. Jā. Kā tu, būs problēma ar to? Nebūs problēma. Nebūs problēma, jā. Mokšu. Varēs atzist šajos 22 grādos, jā? Jā, tas palīdzēs. Uz sikstnām, Uģi, tu nebaidies, ir arī telefona numurs jā, rakstīts. Jā, nu tu pazudīsi un tevi kāds atrod. Lai zinu, kam pazudīt. Un cilvēks, ar kuru es šodien mēģināšu noķert nepaklausīgo duksi Uģi, ir Kristaps Lūkens. Čau. Man labs draugs, Estes saimnieks. Un man liekas, ka šis cilvēks ir manā pieredzē tas cilvēks, kurš visvairāk ir skrējis pakaļ sunim, kurš ir tālu un kuram ļoti ir liela motivācija noķert tālni. Uģim šodien ir cita motivācija. Viņš zina, ka mēs ķeram. Jā. Viņa kontrola punktu, viņa gala mērķi un tas, ka viņam ir jānoslēpjas. Jā. Viņš mūs dzirdēs, viņš griezīsies prom. Jā. Un ja mums ir jāpieiet pie viņa. Pa 50 metriem. 50 metriem, jā. Nu, būs izaicinājums. Laižam. Braucam. Es jau teicu, ka viņiem nav nekādas cerības. Ļaujums, ka viņš ir ātrs. Atspirdzinoši. Tam viņš ir pāri upei. Upe nav dziļa līdz viduklim, bet tajā posmā, kur mēs viņu izlaidām, tur nav seklākas vietas, kur viņš varētu brīvi tikt pāri. Tādēļ es domāju, ka mēs viņu satiksim, viņš būs līdz viduklim slapš. Kartē var ideāli redzēt, kur ir pļaviņa mežmalā. Tad līdz ar to mazliet vieglāk skriet, ātrāk. To arī cenšos darīt. Būtu rudens, viņš varēja pamēģināt noķert Estera raunu. Šobrīd sanāk tā, ka mūsu kontrola punkts ir stipri tālu no Uģa pirmā kontrola punkta. Un var gadīties, ka mums pazudīs signāls. Bet ja pazūd signāls, kas ir jādara tajā brīdī, ir jābrauc uz pēdējo signālu vietu. Pats zini, kādās vietās mēs medījam, kur nav šī zona. Un jā. Ir ļoti problemātiski. Telefonu zonas nav, jā. Jā. Tad vienīgais ir navigācija. Es viņam pajautāju, vai viņam vajag ūdeni. Vai viņam ir ūdens? Viņš saka, nē, nav. Es varu tev iedot? Man nav jau šī tik mazai distancē. Tā, es domāju, talpuma laiku skriena pāri. Ček! Cik ir atālums, Krister? Nerāda. Pazudu jau, ja? Tā. Ļoti vienkārši. Jānospūpē. Gar antenu? Es to šantam, kas ir pie pults. Antenas vietā, jā. Ir. Signāls parādījās. Laižam. Redzēju, ka šeit ir ciesma. Domāju, ka būs vieglāk. Bet ne, pilns ar brikšņiem. Bet ir okei, te pats ceļš. Varēšu paskatīt tur ātrāk. Ceru, ka man nenoķers uz ceļa. Tāpēc skrien ātri. Tik nu varu. Karsti. Kartē. Var redzēt kontrola punktu. Jā.
Oh, fuck. Nevar atrast. Nevar atrast kontrolu punktu? Skādaties, puiši. Šitā jāpaņem pa ceļam. Vai atrasti? Jau dzēru. Ļoti labi, tad tiekamies galā. Aiziet. Viņš mums pateica rācijai, ka viņš ir paņēmis savu paciņu. Pagāja 30 sekundes, skatos džipi, kā viņš vairāk nav. Jā, izdomā, kur viņš varētu iet. Mums ir jādomā, kā viņam. Nu, kā tas ir? Ātri un ar divām kājām. Mēģinam? Ir, nav. Davai. Ja mēs gribam pārķert, mums vajag pielikt soli. Reāli, ātri, kustās. Skriešu gar upi. Tad būs ceļš. Viņi noteikti pie ceļa varēs piebraukt. Tāpēc man noteikti būs līkums apkārt jāskrien pārskrieš pāri upē. Lai viņi no ceļa nevarēs mani noķert. Mēģināsim tā. Kartē ļoti labi redzēt to. Aiziet. Lūk, kur arī upa. Bišķi pēc dziļa. Iesim citam. Viņš skrien pļavai pa upai pa otru pusi. Bļāviens! Viņš jau ir tur! Es pieņem, ka viņi varbūt ir šī pusi upai. Došās tā ir pusi. Mēģināt čaizmu. Tā upa laikam uzrunā. Dzīvi! Viņš mūs sadzirdēja, viņš pārskrēja atpakaļ, braucam. Labi redzēt, kur ir ceļi. Visticamāk viņi izvēlās tos. Mēģināšu apmānīt, cik nu var. Kā suns. Dzen tādus dzīvniekiem. Tagad tiešām to var saprast, kam jātiek cauri. Citam viņu nost no trases. Davai. Ķeram. Jo tad mēs vēl varēsim mēģināt paspēt līdz gāzes trasē, jo tur viņam negribot būs sarežģīti pa mežu. Būs labs skats, cik ātri viņš pazūd no pļavas. Nu, skaties, ko viņš dara. Viņš skrien mums pretī. Viņš nav pamanījis, ka mēs braucam. Tagad viņš jau mums neredz. Viņš reāli mums priekšā nekrīt. Viņš iet pāri pupu droši vien. Prasklāt! Drīkīgi nekā nepatīk. Nāc mājās! Tu nevēlies ar kājām viņu noķert? Es nevaru viņu ar kājām. Es negribu. Tālāk viņu neķersim, jo, ja viņš tiek mums šeit garām, viņš ir... Tad viņš ir uzvarējis. Viņš ir uzvarējis. Jā. Viņš pārupē. Viņš ir atpakaļ mūsu pusē. Viņš nāk tieši mums, kā saka, mutē. Paiesim.
ka viņš būs 100 metros, tāpatās kā dzinējmedībās, tu redzi suns nāk, viņš sāk tuvoties un tu redzi to līniju. Mm-hmm. Tu jau sagatavojies un gaidi. Es domāju, mēs darīsim to pašu. Iesim gāzterās, paiesim pretī, cik maksimāli taisni varam, jo šaubos, ka viņš skries un 90 grādos pagriezīs. Cerēsim, ka viņš domā kā zvērs. Cūciņas dzīvo. Skaists laiks šo paskaidu ātri. Katrs kāds dzēr taku. Būt ideāli. Mājās, Gauja! Bija grūti. Viss cieņa. Jā. Centos. Nu kā bija? Labi saprati virzienu pats? Ļoti labi īstenībā. Pēc tam arī varēju pateikt, kur ir cirsmas, kur ir jaunaudzes. Jā. Tā kā zināju, kur neskriet. Dažreiz, protams, bija kaut kādi brīkšņi krūmi, kur mazliet sanāca tik cauri, bet jā. Gāju upei pāri bieži. Trīs reizes vismaz mēs redzējām. Četras, jā. Gribēju tikko piekto. Nesanāc. Mēs jau gaidījām tevi. Jā. Mēs jau bijām gatavi novilkt zobaciņas. Ārprāts, kā var skriet tik lielā ātrumā? Negodīgi, tagad... ka tu neesi pat pārāk aizdelsies. Tāpēc, ka es tev vēl domāju, kur man darīt pēdējo finišu spurta. Nesanāc. Pietupāmies un dzirdam sīkstus. Jā, un es tieši nogriezu pa labi. Nu tieši. Jā. Pārsteidzā. Forši. Man ir ierosinājums. Tiekam līdz kempam un tur izvēlēties. Tu gribi skriet vai braukt ar mums? Skriešu. Skriesi? Skriešu. Nu, īsts sportists. Viņš jā. Davai. Kurš pirmais galvpunktā? Tagad ir nākamais izaicinājums. Kurš pirmais galvpunktā? Mēs līdz mašīnai un ar mašīnu atpakaļ izbraukt ar džipu no šauras vietas. Vai tu aizskries pirmais? Es būšu pirmais. Es tādu viņš būs pirmais. Davai. Es viņu varu pieturēt. Nē, tad nebūs. Bļāni. Hoppā! Kamēr mēs apgriezāmies. Saprotu, ka šeit man bija jānonā. Šoreiz neizdevās. Vajadzētu atkārtot. Ļoti labi palīgi ierīts. Ļoti. Viņš ir galvpunktā. Viņš ir? Jā. Zini, ko mēs sapratām? No. Kamēr mēs apgriezāmies, tu jau biji šeit. Es tā arī sapratu. Es nedzirdēju mašīnas rūkoju. Ideāli šitā ierīce. Man interesē, kā tev gāja kontrolpunktā? Ot, es skaties, apbuķējot. Būtu labi, ja es būtu sapratis, ka varēja vēl bišķi pietuvināt, bet es biju nobuķējis. Es Krišēnam to pašu teicu. Jā. Ja es būtu pietuvinājis, es būtu uzreiz sapratis, ka tas ir pāri grāvim. Es tieši Krišēnam teicu, jo es vēl skatījos uz to torni, es domāju, nē, šī pus grāvim izskatās. Ja es būtu atbuķējis, es būtu atradziņu automātiski. Jā, jo punkts bija ļoti precīzi, jā, ne? Jā, un tur es būtu iegūst atkal tās 5 minūtes, nu, kuras varbūt man būtu palīdzējuši. Un vidējo ātrumu. Jā, tur es... Visticamāk tev tas būtu palīdzējis, jo mēs paspējām ierasties pēdējā brīdī. Jā. Jāsaka godīgi, ka... Šitik nešpat no suni laikam nekad nebija ķēris. Un galvenais, ka ierauga mūsu uz lauku un rauj pār upi. Jā, taisnēs dzirdēju. Jā. Kaut kur stūrī redzēju arī laikam, bet tur bija dziļš. Tur bija dziļāks mazliet. Cik tu samirki? Nu, beigās kaut kur šitā bija, kamera nebūtu pacelt uz augšu. Kamera nekas. Tā kā.
Ūdens zāle. Ej, nu forši. Un ko tu labi atradi kontrolpunktā? Atspirdzinošs dzēriens, ko mēs tagad varēsim baudīt. Ejam baudīt atspirdzinošs dzēriens. Mēs redzam, ka mēs varam suni vinnēt lielās distancēs, tur, kur mēs varam kaut kur viņam tikt priekšā. Nu, uģi arī tikai tādās, jo kamēr mēs tikai apgriezāmies, viņš jau bija kontrolpunktā. Zaiši, kamo? Man patīk, ka šī cīņa noslēdzās ar divām uzvarām. Gan tev, gan mums. Jā, beigās. Jā, beigās izlīdzinājās 50-50. Priekā. Priekā. Kāds skrēja tuvāk tam ceļam, lai es domāju, kad es virzos uz ceļa pusi, un tad es domāju, nogriezīšu pēkšņi uz upei pāri, atkal skriešu otrā pusē. Lai jūs atkal domātu, ka jums jābrauc jātiek tajā pusē upē. Jā, Kristera ovācijas bija ļoti labas. Viņš to nosauca par sivu, kurš ir pārskrējis pāri upē. Izdarīju, vai ne? Jā, jā, ļoti labi. Jūs mani redzējāt, bet man bija jādomā, kur jūs mani redzat, un lai es neatrastu jūs, pirms jūs atrodat mani. Tā kā. Mums jau arī negribējās tik karstā laikā skriet 500 metrus. Tu teici, ka tu esi mācījies Amerikā. Jā. Un Amerikā arī dabūji paceļot? Paceļoju pēdējās, es nomācījos Amerikā, pēc tam 2 gadus padzīvoju, pēdējās 2 nedēļas. Pirms zināju, ka atgriezīšos Latvijā, dzīvot, strādāt, veidot ģimeni. Un paceļojām pēdējās 2 nedēļas, un viens no pēdējiem ceļojumiem bija nedēļā Aļaskā. Jā. Nu, ne Kodiaka salās, tur, protams, nekur var piekļūt tikai ar lidmašīnu, bet turpat tuvāk. Jā. Necerēšos to vietu, bet jā, bijām ar teltīm palikuši. Pilnīgā nekurienē, kur cilvēki tiešām nav. Jā. Bijām palikuši tur ar teltīm, gājām skatīties saulriet. Es biju draudzene, pāris, vēl viens no Rīgas, un draugs no Amerikas komandas biedrs, vecais skrējais tāds, un arī mednieks īstenībā. Jā. Un bijām gājām skatīties saulriet, uzēdām tur ogas, melunas, un ēdām ogas, un nākam atpakaļ uz telti jau. Es kā reiz biju pateicis, lai saliek visu ēdienu, protams, tādās atsevišķos tādās... Lai nesmaržo. Jo lāči tur ir. Protams, mēs nedomājām, ka tur būs lāči, lai gan ejam atpakaļ, skatāmies lācis. Sākumā mēs ieraudzījām vienu, un ko mums teica sākumā? Zini, kā mēs pirmo reizi tā lāci ieraugam reāli sauļā, un pārējos pirms tam redzējām ceļmalās, kas jau ir pieraduši pie cilvēkiem, bet šie tādi nekuriens vidū, kas tos cilvēkus tiešām neredz tik daudz. Ejam atpakaļ, skatāmies lācis. Nu, ko mums teica? Pievērsiet uzmanību, lai lācis redz jūs, nevis lācis ieraug jūs pirmos. Tā kā, nu, tad es iebļaujos. Lācis, protams, pieceļās uz divām kājām. Un tā esi skaņas. Un es, protams, negribās teikt, bet gan arī bikses pilnas. Un skatos tur patās vēl mazais. Nevis galīgi mazais, bet gadu vecs tāds. Nu, tas bija šoks tāds. Kas palācis? Melnēs vai grizlīs? Grizlīs, jā. Un redzēt to 80 metrus apmēram no telts, nu, nebija diez ko patīkami, jo likās jau, kad ies pie tā ēdiena, kurš nebija iepakots, sasmaržos, jo, nu, tur tomēr bija arī kaut kāds gaļas un maizītes un kaut kas tāds sapakots, tā kā, nu, tas bija. Kā tas beidzās? Beigās bija tā, kad mamma lācis gribēja iet uz laiku prom, bet tas mazais bija tik ļoti ieinteresēts, skatīties uz mums, visu laiku skatījās, bet beigās pēc kādas, nu, tas process reāli ieauga kaut kāds 40 minūtes, 50 minūtes, kaut kas tāds. Tik ilgi. Beigās aizgāja prom. Jā. Jau bija tāda krēsla pēc tam, tā kā, nu, bet labi, ka nebija kaut kādi koki starpā. Tur viss tikai tāds, nu, tāds meliņu metrs, drukuns, tur bija viss tāds, bet, nu, bailīgi tādā ziņā. Jo, nu, kas mums bija, tas bear sprays, tas arī viss. Jā. Nu. Un kā jums, Amerikā, piemēram, kā pret to attiecās? Un mums šobrīd arī paliek aktuāls temats lāči, arvien vairāk mēs jūs Latvijā redzam un satiekam un ir arī satikti. Kā Amerikā ir kaut kādas preventīvas metodas droši vien, kā izvairīties, kā aizsargāties? Teiksim, Aļaskā jau tas ir, protams, pilnīgi normāli, ka tev varbūt rudiņos ir sevišķi kaut kurš lācis atnāks, teiksim, sētā, dārzā, tas ir pilnīgi normāli un arī pret medībām, Aļaskā tas ir pilnīgi saprotami. Jebkurai ģimenei tur reāli ir tā, kad viņiem dod tās atļaujas, protams, arī lašas makšķerēt, cik grib un tā tālāk. Un medībām vispār tas ir pilnīgi saprotama lieta. Tā kā, man citos štatos tā kā mazliet vairāk tas ir. A, bet jums kā turistiem? Kādas tā kā, iespējas aizsargāties? Nu, ierocis nē. Jā. Protams, tikai bear spray. Tas arī viss. Lielais flakoniņš. Flakoniņš, jā, ko var pūst.
Protams, kā tu viņu pūtīs, šitā roka trīcot. Es domāju, gan, jā. Varbūt vēl piespiest varēs. Bet, nu, tas bija tā. Jo pārējie tie lāči, tur, kur vairāk tās turistu vietas, tur tie lāči staigā ar ceļiem, viņi pieraduši pie cilvēkam un tā tālāk. Bet, nu, tur, kur mēs bijām, tādā mazliet jau nekurienē, tur bija pavisam savādāk. Ne viņi cilvēks redzējuši, ne mēs lāči tādus. Tā tas... publiskās zemes. Tas, jā, tās publiskās zemes, kuras ir pieejamas tiešām. Tā arī mēs ar draugu nedēļu palikām ar lokiem. Mēģinām jūldīju dabūt. Jā, jā. Nu, tiešām iespaidīgi, bet tur tiešām nekādi koku nav. Nekas, mēģina pielavīties pa vējiem un, nu, saprot, ar loku ir mazliet sarežģītā. Nu, kā, jā, diezgan tuvu jātiek jā. Dzīvniekam. Bet tas stāsts arī tāds nedēļa mēs bijām. Pirmajā dienā, pirmajā stundā mums paveicās pielavīties burtiski klāt. Draugs šāvar loku garām, diemžēl. Un tā arī nedēļa pārējo mocījāmies, gribējām kaut ko dabūt tādu iespaidīgu. Protams, bija kaut kādi tādi viduvēji, tādi, kuras it kā varēja, bet tā nedēļa bija pavadīta tajos, nu, burtis tādās ne tuksnesī, bet, nu, kalnu lejas, grēdas tādas augšā lejā, nevienu koku, tikai tāds kalnains zāle arī tāda nekāda. Tu redzi tos dzīvniekus, tu pieeji klāt un tu mēģini pielavīties, nu, sarežģīt, bet, nu, nu, kaifs tiešām tāds. Es esmu pārliecināts, ka jūs pēdējā dienā vai vismaz braucot atpakaļ, jūs jau sākāt plānot nākamo braucienu. Jā, jā. Un tas ir interesantākais. Ir tās medības, kurās tev liekas, nu, bāc, nu, tā, tik daudz laika, tik daudz spēka, enerģijas, resursu, visu to esi, nu, tā kā veltīs tam. Jā. Un tas nesanāk. Un vienalga aizbrauc mājās, un pirmā lieta, ko nevajag teikt sievai, ir nevajag sākt stāstīt nākamos plānus. Jā, jā. Ko un kur tu gribi braukt medīt. Pilnīgi noteikti. Tas ir interesanti. Porsche.